Valdības sastāvā ir gaidāmas izmaiņas. Jā, kā ziņots, Krišjāns Kariņš aizvadītajā ceturtdienā pēc tikšanās ar premjerministri Eviku Siliņu paziņoja, ka nolēms atkāpties no ārlietu ministra amata. Kariņš ārlietu ministra amata atstāšot 10. aprīlī. Jā, viņš skaidroja, ka šis datums izraudzīts, jo Saeimas nākamā kārtējā sēde gaidāma 11. aprīlī, kad parlaments varēs izvēlēt jaunu ārlietu ministru. Un par tematu mums uz sarunu pievienojas Rīgas Stradiņu universitātes lektore politoloģe Lelda Metla Rozentāle. Labrīt. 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 Jā, nu premjera ceturtdien izteicās šādi, citēšu, atkāpjoties no ārlietu ministra amata, Krišjāns Kariņš ir rīkojies kā kārtīgs rietumu politiķis. Citāta beigas. Kā jums šķiet, mums vismaz ir viens kārtīgs rietumu politiķis tagad? Es domāju, ka šis te apzīmējums rietumu politiķis ir tāds, nu, zināmā mērā mītisks, un mēs viņu pielietojam dažādās situācijās, tad, kad tas ir ērti un nepieciešam. Jo es domāju, ka ir gana daudz brīži, kad mēs aizmirstam par to, ka mums ir jārīkojas kā rietumu politiķiem, es domāju, mūsu politiskajai elitei, un tad, kad, nu, tad, kad tas ir kaut kādā mērā ērti vai noderīgi, tad mēs atkal atceramies par šo terminu. Šis rietumu politiķis tāls, nu, tomēr, ja tas būtu vēl tālāk rietumos, naudāk rietumu politiķi līdzīgā vai citā situācijā daudz ātrāk skaidrotu vai vispār skaidrotu savu pozīciju konkrētā skandālā iespējamā, daudz ātrāk atkāptos no amata? Tieši tā, jo patiesībā jau šinī brīdī nav skaidrs, kāpēc tieši tagad ir jāatkāps. Vai nu bija jāatkāps pašā sākumā, tad, kad vispār šāda aizdoma ēna parādās, tad, kad tu tā kā saproti, ka tevi par kaut ko iespējams nepatiesi, bet apsūdz, tad tu atkāpies un saki, tagad būs brīdis, kad varēs izmeklēt, un tad, kad, ja izrādīsies, ka es esmu nevainīgs, tad es nu, tā kā atgriezīšos. Nu, vai arī šobrīd skaidro, kā, ka tu uzskati, ka tev nav pamata atkāpties, nu, un tad tu šo posteni saglabā, jo šādā tādā vidusposmā tas lēmums līdz galam, es domāju, arī sabiedrībai nav skaidrs, kāpēc. Nē, protams, no vienotības perspektīvas ir skaidrs, ka tur tās kamolas, vai kā mēs sakam, sniega bumba vēlās, nāca vēl tās aplokšņa algas, un tad likās, ka vajag kaut kādā veidā šo samilzušo negatīvo situāciju izreaģēt. Un es domāju, ka tas veids tika izraudzīts caur Kariņa kunga noņemšanu, kas varētu būt, nu vai kā tas smuki tika paziņots atbildīgu atkāpšanos, kā tāds veids, kā varbūt sabiedrība nomierinās, un mēs visi aizmirstam par to visu, kas ir bijis. Bet ja mēs ņemam šīs divas ļoti lielās situācijas, par ko mēs arī runājam, tātad par iespējamo aplokšņu algu partijā, izmaksāšanu, gan arī, protams, Kariņa privāto lidmašīnu reisiem, un šīs abas situācijas izmeklē tiesību sargājošās iestādes, ko tas viss liecina par, nu, par pašu partiju, jūsprāt? Nu, protams, ka mums ir jāsagaidā tie izmeklēšanu rezultāti, jo nenoliedzami, ka politika ir diezgan netīra spēle, kā mēs zinām, un tur oponenti dažādās situācijās izmanto arī nu, tādus sabiedrībā jūtīgus jautājumus, lai viņus varbūt nu, šķietam padarītu ļoti nozīmīgus, un pēc tam izrādās, ka tur varbūt kaut kas, nu, kā jau prokuratūra teica, šeit es domāju par to lidojumu gadījumu, ka šobrīd netiek apšaubīts tas, ka premjers drīkst lidot, atrodoties šajā amatā arī ar privātajiem reisiem. Jautājums ir, kā šie privātie reisi tiek izraudzīti. Nu, teiksim, cik tur tas ir ekonomiski pamatot, kāds ir tas konkursa process. Un līdz ar to tas ir tas, ko šobrīd arī prokuratūra pārbaudīs. Ja tur izrādīsies, ka šis te izraudzīšanas jeb, nu, veids, kā tiek konkrētais pakalpojums sniedzējs atlasīts, ir neatbilstoši tam, kā paredz likums. Protams, tā ir attiecīgi sodāma darbība. Tā kā ar to es gribēju teikt, ka mums, protams, ir jāsagaida rezultāti, bet nu, nav arī dūmi bez uguns, un atcīmredzot problēmas tur ir. Bet ņemot jūs pašus teiktos vārdus par tām netīrajām spēlēm, vai šāda politiskā partija, kur iespējams spēlē šīs netīrās spēles, ir īpaši, ja mēs runājam par aplokšņalgām, vai tāda vispār var vadīt valdību, jūsprāt? Nu, es domāju, vairāk netīrās spēles no oponentu puses. Parasti jau oponenti, tīpaši tuvojoties vēlēšanām, izmanto dažādas lietas. Bet, protams, ir jautājums par to, cik tev tie skeleti skapī ir, jo, ja tev nekā nav tai skapī, tad īsti par tevi arī neko nevar oponenti vai konkurenti, kā saka, atrast, un tad, nu, tad arī šāda skandāla neparādās. Tā kā, principā, jau, nu, ja par partiju ir šādas te vairākas aizdomēnas, nu, tas nav
tas nav labi. Protams, ka tas nav labi. Jā, saistībā ar šiem iespējamiem skandāliem publiskajā telpā rodas arī jautājums daudziem par to, kāda ir valsts prezidenta reakcija šajos gadījumos, ņemot vērāk, viņš pats agrāk bija jaunajā vienotībā, un tas jautājums, vai viņš, teiksim, tā pilnībā pārāvstās savas saites ar šo partiju? Nu, protams, ka mums ir diezgan grūti, kā cilvēkiem tā pilnībā, nu, viņš nepiedzimst no jauna, viņš, protams, ir ar savu pagātni, un viņš var teikt, ka viņš šobrīd nav saistīts ar procesiem partijā, kas tā noteikti ir nenoliedzam, bet ja mēs skatāmies vēsturiski, teiksim, par tiem periodiem, kad ir bijis vai nu šis te lidmašīnu gadījums vai tās aplokšņalgas jau pieminētās, nu skaidrs, ka viņš partijā bija un viņš šajā procesā, nu, es nevaru teikt, ka bija klātesošs, bet katrā gadījumā, nu, viņš bija viens no partijas vadošajiem politiķiem. Līdz ar to, nu, viņš stāvēja tuvu šim procesam un tā kā līdz šim viņš prezidenta kungs ir diezgan asi izteicies par dažādiem citiem jautājumiem, tad iespējams, ka mēs varbūt no viņa gaidītu arī tādu, nu, pietiekami tādu tiešu un skaidru valodu un viņa vērtējumu arī par šīm te norisēm vienotībā. Kā uz visu šo reaģēja koalīcijas partneri? Nav tā, ka bija šī tā kā galva iebāzuši kā strauss smiltīs? Nu, bet es domāju, ka tā ir šīs koalīcijas tāda kopējais darbības modelis, ka mēs viens par otru neko sliktu nesakām vismaz publiski, vai ne? Nu, vienalga, es domāju, ka līdz ar šīs koalīcijas izveidošanu ar tā pieminēto Lemberga faktoru vienmēr, nu, tur jau bija tāda vienošanās, ka mēs šīs lietas nekustinām, ka mums katram ir kaut kādi nesmukumi, par kuriem mēs nerunājam un otram nepārmetam. Tā kā, protams, nu, te ir tā, ka it īpaši no progresīvo puses, kas šķietami nāca ar tādu uzstādījumu, ka viņi nāk ar pilnīgi citu skandināvisku attieksmi pret politiskajiem procesiem, tad, teiksim, ja pastāv šādas te bažas par aplokšņu algām vai par citiem, nu, teiksim, iespējams nelikumīgām rīcībām, tad, protams, ka te būtu no vienas puses sagaidām tāda daudz aktīvāka rīcība. Bet skaidrs, ka acīm redzot šeit katrs zina, kāpēc viņš ir koalīcijā, kāda ir tā vienošanās, kāpēc mēs tur esam paņemti, un tad, nu, mēs tā mierīgi un klusiņām mēģinām pārlaist visus negaisus. Bet tad jūs vērtējat, ka koalīcija ir vai nav stabila šobrīd? Es domāju, ka, ja mēs raugamies no vienotības pozīcijām, tad, protams, ka vienotība ir kļūst ievainojamāka, jo, nu, jebkurā gadījumā, tad, kad tev parādās šādi te šādas dažādas šaubu ēnas par tavu godīgumu, tad, protams, ka taviem partneriem ir iespēja tev uz to norādīt un kaut kādos iekšējos saruna procesos iespējams paprasīt sev kaut ko vairāk, sakot, ka redziet, mēs paklusējām tad, kad jums ir tādas problēmas, tagad jums iespējams ir, nu, mūsu kaut kādā situācijā vai nu jābūt piekāpīgākiem vai jāpaklusē. Tāpēc es domāju, ka, protams, ka vienotības pozīcijas tas nestiprina. No otras puses teikt, ka rītdien valdība sabruks, mēs noteikti nevaram, jo mēs zinām, ka šī valdība ir specifiski izveidota. Te katrs atnāca ar tādu, nu, mēs atceramies, kā viņi tika veidot, ar tādu savu pilnīgi skaidru mērķi, ka viņš ir gatavs daudz ko piecies tikai tāpēc, lai būtu valdībā, gan progresīvie, gan ZZS, un tāpēc es domāju, ka viņi nav interesēti šobrīd valdību gāst vai nu ļoti būtiski šūpot, bet kā es teicu, tā spēku iekšējā sadale, ko mēs neredzam publiski, tā noteikti, nu, tur ir tāda svārstīga. Vai Eiropa parlamenta vēlēšanas un to iznākums var radīt kādas pārmaiņas koalīcijā valdībā? Nu, nenoliedzami tā tas varētu būt, jo, ja mēs šobrīd skatāmies uz to, ka partijai vienotība ir gan eirokomisāra postenis Valdis Dombrovskis, gan ir premjera postenis, gan, nu, zināmā mērā ir arī prezidenta postenis, nu, proti, cilvēks no vienotības rindām ir prezidenta postenī, tad, ja Eiropa parlamenta vēlēšanas parāda tādu ļoti būtisku vienotības, protams, mēs nevaram vilkt paralēlis, ka, lūk, Saeimas vēlēšanas un Eiropas parlamenta vēlēšanas, tas ir tā kā viens un tas pats, un ka, nu, tad tas atstāja tādu tieši bet tas tomēr, kā jau es pieminēju, atstāja, nu, tādas netiešas sekas, ja parāda katras partijas, nu, to spēka pozīciju, tīpaši šo te vadošo partiju, kas iepriekš ir, piemēram, ieņēmusi, nu, teiksim, līdera pozīcijas Eiropas parlamenta vēlēšanā, ja šoreiz vienotība vairs tās līdera pozīcijas nenotur un varbūt pat būtiski tā kā atkāpjās kādas citas partijas priekšā, tad nenoliedzam tas atkal, nu, šo te spēku samēru maina. Mm-hmm. Un bet par opozīcijas savukārt runājot, jūsuprāt, cik ilgi tad Nacionāla apvienība un apvienotais saraksts būs opozīcijā? Protams, mēs nevaram dot tādu precīzu atbildi līdz 6. jūnijam, bet es domāju, ka
Nu, jebkurā gadījumā ikviena partija vēlas būt pozīcijā. Un es domāju, ka īs laiks opozīcijā varbūt kādai partijai, kā mēs, piemēram, redzam, Nacionālajai apvienībai noteikti nemaz nav nācis par sliktu, un viņas reitingi, vismaz skatoties uz Eiropas parlamentu, ir ļoti stabili un augšupējoši viennozīmīgi. Bet, piemēram, skatāmies uz apvienoto sarakstu, un viņu situācija nemaz nav tik varbūt rožaina. Un es pieļauju, ka viņu rindās ir pietiekami arī nu, iekšēji tāda pārliecība, ka vajadzētu kaut kādā veidā kustēties atpakaļ valdības virzienā. Un tāpēc, tieši tāpēc es domāju, ka pēc Eiropas parlamenta vēlēšanām iespējams nu, tādas diskusijas, telpa diskusijām pavērsies atkal plašāka. Jā, apvienotais sarakst ļoti krasi norādīja un tā kardināli un asi norādīja uz tiem iespējamiem kariņu lidojumiem. Un, nu, vai tur vispār pastāv iespēja apvienotiem sarakstām vispār atkal sadarboties ar tādām partijām, kas pat labi ir koalīcijā un, nu, ja tās pārmaiņas būs? Nu, ja mēs atceramies, tad apvienotajam sarakstam tas lielākais oponents vienmēr ir bijis tieši Krišāns Kariņš personīgi, jo laikam tur nu, bija tā sāpe par to, ka valdībā, nu, tika, iepriekšējā valdība tika gāsta tieši tāpēc, ka nu, Krišāns Kariņš pieņēma lēmumu tā kā veidot viņu savādākā formācijā, ka viņš pateica, ka viņš vairs nevar sadarboties ar apvienoto sarakstu. Un es domāju, ka apvienotais saraksts daudzkārt ir teicis arī pirms tam, jau, kad viņi strādāja kopā, kad bija šis te konflikts starp Pīlēna kungu un Kariņa kungu, ka tur ļoti daudz, kur dominēja tieši personības. Un es domāju, ka no apvienotā saraksta puses varētu būt nu, tāda pozīcija, ka ja Kariņa kungs nav šajā spēles laukā vairs kā aktīvs dalībnieks nacionālajā politikā, tad iespējams mēs esam gatavi runāt par atkal par sadarbību. Un, ja mēs runājam par Krišānu Kariņu, tad sarunas noslēguma arī pēdējais jautājums, jo skaidrs tad paliek brīva šī ārlietu ministra pozīcija krēsls. Cik daudz kandidātu no jaunās vienotības jūs saredzat, vai tur vispār būs konkurence? Nu, jāsaka, es domāju, ka šis postenis nav tāds, kas prasa nu, tāds, tāds, teiksim, ļoti specifiski, kad mēs, piemēram, runājam par aizsardzības sektoru vai par veselības aprūpi, tad mums vairāk liekas, ka tur tiešām ir jābūt cilvēkam, kas tā ļoti niansēti ir šajā specifiskajā jomā iekšā. Ārlietu jomā, es domāju, ka daudzi politiķi, kas ir ar ilgstošu pieredzi, viņiem jau šī te, nu, diplomātiskā prasme un, teiksim, starptautiskās sadarbības iemaņas ir gana attīstītas. Jautājums ir par to, nu, cik šis cilvēks ir pieņemts pašā, teiksim, nozarē vai ārlietu ministrijā, un tad daudzkārt ir izskanējis Zandes Kalniņas Lukaševicas vārds. Nu, tur bet, gan iepriekš ir bijis protestība no ministrijas. Tur tā lieta, jā. Mm-hmm. Un te ir jautājums, vai mums vai vienotībai nav bažas, ka, teiksim, izvēloties šādu ministra amatu kandidātu, varētu atkal sekot kaut kādas jaunas nepatikšanas, piemēram, ārlietu ministrijas darbinieku kādi publiski protesti. Nu.